Pasaulē un Eiropā ir ļoti izplatīta alkoholisko dzērienu lietošana, ne tikai pieaugušo vidū, bet arī jauniešu vidū. Un, ja tu vēl neesi sācis lietot alkoholiskos dzērienus, bet varbūt es par to domāju, varbūt tavi draugi lieto, varbūt kādreiz ir mēģinājuši tev piedāvāt kādu alkoholisko dzērienu, un tu vēl šaubies sākt lietot vai nesākt lietot, tad šis video ir domāts tieši tev. Manā ģimenē vārds alkohols nekad nav bijusi tabu tēma. Es esmu redzējusi savus radiniekus lietojam alkoholu dažādos radinieku pasākumos, un man nekad nav bijusi sajūta, tas būtu vai nu kaut kas ļoti slikts vai kaut kas labs, jo vecāki ir ļāvuši izvēlēties pašai veidot par to priekšstatu. Protams, brīdī, kad es sasniedzu pusauģu gadus, es atmetu visu to domāšu pati, un tā vietā, lai iespējams par to runāt ar vecākiem, es skrēju līdz saviem vienaudžiem, ar kuriem mēs to alkoholu pirmo reizi arī nogaršojām. Un tur jau man radās jautājumi par to, tagad atskatoties radās jautājumi, kādēļ bija nepieciešams tik ātri jau steigties būt pieaugušam un izmēģināt to, un kāpēc vienkārši bija tāds, nē, mēs varam vienkārši būt bērni vēl tajā laikā. Ja arī tu esi piedzīvojis līdzīgas situācijas kā Karmena, kad es ticu pakļauts kādu brīdi vienaudžu piedienam lietot alkoholu, būtiski ir saprast, kad atsakoties no alkohola lietošanas, tev būs vairāk enerģijas sportam un izklaidēm, tavs prāts darbosies uz pilnu jaudu, būs vieglāk mācīties. Tu neiesaistīsies konfliktos un strīdos, par ko varbūt vēlāk nāksies nožēlot, un tu nekad nekļūs atkarīgs no alkohola.